turpmākās minūtes mēs runāsim par drošību uz ūdens. Jā, šajā ziņā, diemžēl, šis gads iezīmē traģisku statistiku. Glābēji no ūdens tilpēm izcēluši 70 bojāgājušos, 26 no tiem peldsezonā, tātad kopš māja vidus. Turklāt pavisam nesen bijuši vairāki gadījumi, kad jūrā tālu aizpūsti vairāk atpūtnieki ar peldriņķiem vai piepušamajiem matračiem. Jā, un tāpēc biedrība Peldēt droši ir pārliecināta, ka peldriņķi pat būtu jāizliedz atklātos ūdeņos. Par galvenajiem nosacījumiem savas dzīvības un veselības nosargāšanā atpūšoties pie ūdeņiem, tūdaļ arī jautāsim biedrības dibinātājai Zanai Gemzai. Labrīt! Labrīt! Diemžēl ļoti nelāga statistika Latvijā ar noslīkušiem cilvēkiem šajā sezonā. Vai jums ir apsvērumi un secinājumi, kāpēc tā vispār ir? Ņemot vairāk, ka mēs esam zeme, kur nu pie ūdens tilpju daudzuma un teoretiski arī pie peldēšanas tajās vajadzētu būt ieradušiem. Nu, statistika tāda, kā mēs šobrīd redzam, viņa jau ir ilglaicīga tāda pēdējos, nu, gribētu teikt, jau 10 gadus. Un šo uzlabojumu mēs ticamāk neredzam galvenokārt tādēļ, kad jau nav joprojām tāda vienota sabiedrības informēšanas kampaņa vai pat gribētu teikt stratēģija valsts līmenī. Un tas, ko biedrība dara, mēs jāvēršam uz šiem aspektiem uzmanību ne tikai, kā lai saka, no savas puses, bet arī līdz ar domāt par to dažādas institūcijas. Un tas, ko mēs redzam, institūcijā pie tā strādājot, šis nebūs risinājums un sabiedrības doma nemainīsies tik ātri. Un pēc pasaules pieredzes skatāmies, ka tur vajag, nu, jāsaka, vismaz gadu desmitus. Tādējādi, nu, statistika paliek nemainīga, un mums atliek cerēt to, ka, nu, agrāk vai vēlāk, bet kopīgiem spēkiem sabiedrību izglītosim tādā līmenī, ka viņi uzvedīsies droši pie ūdens. Ilgāku laiku jau tiek runāts par to, ka īpaši bērniem nevajadzētu lietot šos piepūšamos līdzekļus, ne uz tiem gulēt, ne varbūt likt arī uz rokām. Vēl pirms dažām dienām sociālajos tīklos bija redzams šis gadījums, kur bērns tika izglābts jau diezgan tālu iepūsts jūrā. Kādēļ cilvēki neieklausās jūsprāt, kādēļ vecāki nepievērš uzmanību šim? Man liekas, klasiski cilvēki vienkārši domā, ka viņiem tas nenotiks, bet atkal un atkal mēs redzam gadījumus, ka tiešām tās lietas notiek, un šajā gadījumā jāsaka paldies Dievam, ka konkrēti šīs bērns ar savu piepūšamo bija pludmalē, kurā bija glābēji, un viņi varēja viņiem doties palīgā. Pretējā gadījumā šī palīdzība būtu jāgaida krietni ilgāku laiku, jo, lai uz tādu vietu, kur nav glābšanas postenis, dotos valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu palīgāks, prasīt vismaz 15, 20 vai pat 30 minūtes laiku. Un jautājums, vai bērns tik maz, kā šajā gadījumā spēt, noturēties uz tā pūšļa. Un tieši tādēļ mēs aicinām vecākus domāt par to, ka, nu, neizmantojiet pūšļus atklātā ūdens tilpē īpaši jūrā, jo ņemot vērā to, kāds ir vēja virziens, tas pūšļus var ļoti ātri tikt iepūst ūdenī. Un tādēļ jādomāt par to, kā iespējams to pūšļu nostiprināt. Dažiem no viņiem ir iespējams piesiet striķi, nezinu, izvietot tādu kā, varbūt, piesist koku, piesiet šo striķi ar visu pūšļu un tiešām būt apdomīgiem, jo mēs nebrīdinām to tikai tādēļ, ka mums tā šķiet. Statistika rāda un šie gadījumi rāda to, ka tāds nelaimes notiek, un paldies Dievam, tas, ko mēs šobrīd, par ko runājam, viņi nebeidzās ar, tā teikt, sliktām beigām, bet pagājušā vasarā mēs varam atminēties vairākus gadījumus, kur jā, šie situācijas beidzās letāli. Acīm redzot, ne tikai pūslis pats par sevi varētu būt vainojams, bet tiešām, kā jūs sākumā minējāt, šī sabiedrības attieksme, izglītotība, atbildība beigās atrodoties ar bērniem pie ūdeņiem, jo es sliecos domāt, nu, ka var jau būt tajā uzrocī vai peldpūslī, peldriņķī pašā par sevi nav vaina, ja vecāks turpat blakus ir, stāv uz stabilām kājām un pieskat arī savu atvasi, nevis nogrimst ekrānā un ļauj viņiem pašplūsmā darboties gan tiešā, gan pārnestā nozīme. Jums ir pilnīgi taisnība. Vecāka atbildība un tikai vecāka atbildība šajā gadījumā ir pats galvenais, lai bērni tiktu pasargāti no nelēmēm ūdenī. Un ja mēs runājam uz to pavisam tādā stingrā nosājā, tad mēs uzskatām, ka vecākiem pie ūdens nav atpūt, ja viņi dodas ar bērniem. Tas ir pilnvērtīgs darbs, acis nenolaižot ne mirkli. Tāpēc, ka nu, bērni nespēja izvērtēt šos riskus, nespēja kritiski domāt, tieši tādēļ viņi ir bērni un tādēļ viņu vietā to dara vecāki, un es aicinu varbūt vecāks domāt par citādākām aktivitātēm. Piemēram, jūras pludmale ir ļoti ērta un patīkam vieta, kur kad vai ir koki zīmēt klasītus, lekt zīmēt šos desas, spēlēt ar gliemežvākiem un visādi savādāk radoši izpausties,
tādējādi arī stiprinot šo sastarpējo komunikāciju saiti ar bērniem. Nevis, nu, gribētos, jo, protams, doties uz studmalu atpūsties visiem, bet vecākiem jāsaprot, ka šis laiks nav piemērots tam, lai viņi atpūstos. Šis laiks ir tādēļ, lai iespējams pabūt kopā ar bērniem, baudīt šo kopējo mietni, atrast šīs kopējās intereses un būt uzmanīgiem. Un redzam mēs atbildīgus vecākus atpūšoties jūrmalā ar bērniem. Un gribētu teikt, ka, protams, kad, ja, kas ir vēl viens mūsu aicinājums, ja mēs redzam, ka kāds no vecākiem iespējams nelīdz galam pildu savu šo pienākumu. Ja mēs redzam, ka kāds bērns ir ūdenī, nepaliekam vienaldzīgi, ejam klāt, jautājam, kur ir tava mamma vai tēti, kāpēc tu esi tik ūdenī, kāpēc tu esi šeit viens, kāpēc tu esi uz pūšļa. Un tādējādi gribētu teikt, ka vismaz manā pieredzē, ja mēs šādi preventīvi rīkojamies, gan bērni, gan vecāki aizdomājas. Man liekas, ka tas, ko mēs kopīgi spēkiem sabiedrību varam.